Šefpavāram Normundam Baranovskim ir ko turēt, lai gan patiesībā bērni visu dara paši. Viņš tikai ierāda, kā pagatavot savu tortiljas maizi vai uzcept vafeles. Taču mazajiem ukraiņiem ir desmitiem jautājumu un tajiet ņiguņagu. Tāds ir arī nometnes mērķis – dot iespēju bērniem un jauniešiem atkal būt viņiem pašiem. Jaunākajam dalībniekam Bogdanam ir 4 gadi. Mazs foršs puika ar bērnu tik iecienīto varoni zirnekļa cilvēku uz jakas. Visa viņa apzinātā bērnības atmiņa šobrīd ir par karu, par notikumiem, kas ir saistīti ar karu. Un mēs viņam šobrīd iedobam šo pieredzi kā normālā bērnībā, ka tev nav jāuztraucās, ka tu vari izgulēties, ka nekas virs galvas nelido tāds, no kā būtu jābaidās. Mēs nezinām, kāda būs grupa, kādā vecumā būs bērni. Šoreiz ir no 4 līdz 16 gadi. Mums ir bijušas grupas, kur ir tādi lieli jau pusaudži. Un katru reizi, protams, mūsu speciālisti, kur profesionāli strādā ar viņiem šeit psihologi, ļoti gatavojas šai nometnei. Viņi strādā arī ar mammām, ar bērnu vecākiem, tiem bērniem, kuriem nav vairs vecāku dzīvi, tātad ir viņu aizbildņiem. Čau! Tas normāli, jā? Jā, tas ir normāli, tāpēc, ka bērni ir brīnišķīgi, tāpat kā visi bērni. Vienkārši viņiem šobrīd ir patiešām ļoti, ļoti grūta situācija. Mēs to zinām, labi apzināmies, katru reizi šos bērnus un vecākus šeit satiekot, mēs to ļoti izjūtam, bet mēs arī izjūtam to otru pusi, mēs redzam, cik ļoti mēs tomēr viņiem varam palīdzēt. Bērni, protams, ir sajūsmā par visu, un ēst gatavošanas meistarklase patīk jo īpaši. Mēs taču šo rumu ietam sendvišu. Tortiljas vietā es sev sviestmaizes protu pagatavot. Vafeles reti, bet limonādi pirmo reizi taisīju. Iemācījos. Man jauči nevienca Latvija. Man Latvijā ļoti patīk. Mēs bijām zoodārzā, atrakciju parkā, akvaparkā. Daudz kur bijām. Paldies Latvijai, man te patīk. Paldies Latvijai un visiem cilvēkiem, kas saistīti ar bērniem un palīdzēšanu. Liels jums paldies! Taču šī palīdzēšana maksā. Katra nometne, uz kuru atved 20 līdz 25 bērnus un viņu mammas vai aizbildņus, ja vecāki karā gājuši bojā, maksā 35 tūkstošus eiro. Ceļš, izmitināšana, dažādas aktivitātes. Katra diena ir saplānota no agra rīta līdz vakaram. Es ļoti priecājos par sadarbību Rīgas domi. Šī ir pirmā nomenta, ko ir atbalstījis Rīgas doma, un tāda vēl viena būs oktobrī. Mēs, protams, ļoti ceram arī uz Rīgas domas atbalstu nākamgad, bet visas pārējās nomenas ir atkarīgas un noteikti pateicoties tikai un vienīgi no ziedotājiem, no cilvēku ziedojumiem, no uzņēmumu ziedojumiem. Atbraukušajiem bērniem tiek nodrošināts psiholoģiskais atbalsts, un šī ir 9. Nometne, kuru organizē bērnu slimnīcas fonds. Aiki Incēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.